nedaudz pastrīdēsimies pār ceļu satiksmes noteikumiem. Tas, ko es redzu Latvijā, respektīvi es braucu šobrīd pa šoseju ārpus apdzīvotai vietai. Rekur priekšā man ir automobīls, kuru es gribu apsteigt, ja, tad neiebraucot pretējā plūsmā. Tad es veicu šo te apsteigšanas manevru. Redzam, ka satiksme ir ļoti dzīva. Bet te, piemēram, es braucu pa vidējo joslu. Un es, protams, varu mierīgi braukt garām automobīlim, kas man brauc pa labo malējo joslu. Tas gan man neizdosies. Bet jautājums ir tagad. Rekur, es braucu pa pirmo joslu. Un tas, ko es lasot ceļu satiksmes noteikumus, esmu atradis, ka mums Latvijā nav pienākums, ja es braucu garām, vienkārši turpinu braukt, ja? Redzam BMW X7, kas man uzliek par pienākumu uz šosejas veikt šo te manevru pa kreiso malu. Kā var redzēt, atkal šitie te remonti kaut ko te ir salikuši. Labi, bet stāstā tad ir par to, tad pierādiet man, kāpēc man būtu braucot pa labo malējo joslu, ja mašīna atrodas, piemēram, pa kreisi. Pienākums viņu ieņemt kreiso malējo joslu. Jā, ja es braucu aiz šīs mašīnas joslā, tad es nedrīkstu apdzīt, apsteigt pa labo malu. Tad tikai pa kreiso, bet šī gadījumā es vienkārši turpinu braukt pa labo malējo joslu. Kā jūs sakat, ir man jāiet uz kreiso un tad jāveic apsteigšana šiem te, tagad mēs neesam pie āmuriem, bet tur, kur Rīga Jūrmāls šosei veselais posms, tur daudz āmuru bija, kas nebrauc tuvāk ceļa labajai malē. Tad kā ir īsti? Pastrīdamies komentāros.